Re, viss ēters ir te! Jā, tas panorāmā, bet lai atzīmētu Satversmes un prezidenta institūcijas 100. Gada dienu, šogad plānoti dažādi pasākumi un diskusijas. Tas būs nevis svinības, bet gan pārdomas, tā norāda prezidenta kancelejas vadītājs. Ir jādiskutē par to, kā pirms 100 gadiem pieņemtais ietekmē mūsu ikdienu. Plašāk Dāvids Freidenfelds. Brīvības cīņās Latvijas tauta izcīnīja savu valsti, un 1922. Gadā kopsēdē tika pieņemta Latvijas Republikas Satversme. Tās mērķis ir garantēt latviešu nācijas, valodas un kultūras pastāvēšanu un attīstību cauri laikiem. Ar šo mērķi tika sākta Satversmes veidošana. Šodien valsts prezidenta kancelejas vadītājs uzsver, ka Satversme jau tolaik bijusi moderna, un tāda ir arī tagad. Neaizmirsīsim, ka Latvija bija viena no pirmajām valstīm Eiropā, kur sievietēm bija vēlēšana tiesības. Protams, tā ir piedzīvojusi arī dažas izmaiņas, bet es domāju, ka ar šo Satversmi mēs droši varam dzīvot arī nākamos 100 gadus un vēl pēc tam. Tomēr šīs ir nevis svinības, bet pārdomas par to, kā pirms 100 gadiem pieņemtie dokumenti ietekmē šodienu. Pagājuši arī 100 gadu kopš pirmā Saeimas sasaukuma. Prezidenta kancelejas rīkotajās diskusijās viens no tematiem ir par to, vai noteiktā prasība, ka Saeimā var ievēlēt katru Latvijas pilsoni, kurš sasniedz 21 gadu vecumu, ir pietiekami augsta. Vai tikai 21 gadu vecuma cenzs ir pietiekams, lai mēs dotu savu uzticību pārstāvēt Latvijas tautas intereses Saeimas deputātiem? Rīt tiks diskutēts par valodas referendumu, kas notika pirms 10 gadiem, un to, kādas mācības tas atstājas. Vai mana vārda brīvība var sapāroties ar tavu tiesību uz cilvēka cieņu? Kas man ir jāievēro, izlietojot savu vārdu brīvību. Šādi un līdzīgas tēmas, par ko ir jādiskutē arī šodien, jo šie Satversmes pantu izpausmes ir kļuvušas daudz dažādākas. Diskusijas, runas un konferences plānotas visu gadu. Vienā no tām jau nākamnedēļ piedalīsies arī Vācijas prezidents Franks Valters Steinmeiers. Dāvids Frenefelds, Olofs Peršavits, Latvijas.